Ar lielu prieku var paziņot, ka brīvdienu mūzika Dzintaru koncertzālē atkal atgriežas. Ir 2023. Gads, un mums šajā pusgadā ir paredzēti 4 koncerti ar burvīgiem māksliniekiem, un starp citu reku jau 2 burvīgi cilvēki sēž man blakus, Aigars Raumanis un Guna Zariņa, dziedātāja, slavena, vai ne? Nē, nu labi, mēs visi viņu pazīstam kā izcilu aktrisi. Un mums ir plānoti 4 koncerti. Pasaules slavenais opera tenors, jā, latvietis Aleksandrs Antonienko būs brīvdienu mūzikā. Nu, es domāju, tas arī ir koncerts, ko noteikti nevar palaist garām. Un klausīsimies, kā mūsu izcilais tenors gan dziedās, gan arī viņš sēdēs uz dīvāniņu, un arī jums varēsiet viņam uzdot kādu jautājumu. Bet Aigar, pastāsti varbūt, nu, tu piedalīsies tātad 2 brīvdienas mūzikas koncertos ar 2 dažādām programmām, ar dažādiem cilvēkiem, ko mēs varēsim sajos koncertos redzēt un dzirdēt. Tas vienojošais abām reizēm, protams, ir saksofons, un otrs vienojošais ir tas, ka mums ir ļoti plaša geogrāfija. Ir eksotika, ir tango ritmi, ir brazīļu ritmi, un ir ļoti daudz instrumentu, kas būs interesanti visiem skatītājiem. Tātad 5. Marta koncertā ir akordeons un saksofoni. Un nevis viens akordeons, bet veseli 3. Mums būs akordeons, bandeonons un pat akordīni. Un tad tāds instruments arī ir, jā. Un 23. aprīlī būs pilna skatuve ar citiem instrumentiem. Marimba, vibrafoni, šeikeri, marakasas, kongas. Viss, ko var iedomāties. Pagaid, man te parasti dīvāniņš stāv, man būs kur sēdēt? Pabīdīsim. Pabīdīsiet, ja atradīsiet vienu. Nu labi, ļoti eksotiski, es saprotu, bet nu, kaut latviešu tautas dziesma arī varbūt nospēlēsiet vai kaut ko tādu. Būs pirmatskaņojums latviešu. Un tieši tā, Kārlis Lācis ir uzrakstījis mazu aranžiju par Jūriņa prasas malku tīklu. Jā. Un tam būs pirmatskaņojums. Speciāli jums. Tieši mums. Nu, apstieties, atnāciet uz brīvdienas mūzikas koncertiem un plūksteni 2. Svētdienā un pirmatskaņojumi. Pilnīgi tā, gandrīz vai pavēlti, kā mēs sakam, jā, jo abonements maksā 32 eiro uz visiem 4 koncertiem. Nu, mūsdienās, manuprāt, tas ir diezgan pavēlti. Guna, nu, ko tad mēs varēsim tavā koncertā redzēt? Man negribētos to saukt par manu koncertu, jo mūsu. Tas... Jā, bet tik un tā tas vadmotīvs tam koncertam ir Monta Kroma un Anna Veismane, kas balstoties Montas Kromas dzejā, šobrīd vēl joprojām rada jaunus skaņdarbus. Mēs esam procesā, bet ir skaidrs, ka ja tas izejas punkts ir Montas Kromas dzeja, tad ir skaidrs, ka to varētu raksturot kā urbānu, juteklisku, ritmisku stūrainību. Arī būs daudz dažādas skaņas, mēs centīsimies radīt daudz dažādas skaņas, kas varētu ilustrēt šo dzeju, bet kas noteikti varētu būt radniecīgs šeit te Montas Kromas brīnišķīgajai, ritmiskajai un tomēr ļoti, ļoti urbānajai. Un tāpat laikā viņi runā par to, ka pilsēta ir tā pati daba, tāpat kā daba ir tā pati pilsēta. Un protams, arī tur ir ļoti daudz cilvēcisku, nu, varētu teikt, sievišķīgu izjūtu un sajūtu un ilgu, un, bet tieši tas, ka, man liekas, tas atslēgas vārds ir pilsēta, uz kuras fona vai kurā iekšā notiek šī te cilvēka dzīve. Man būs ļoti interesanti uzzināt, izdzirdēt, klausīties, un jā, mākslinieki, ar kuriem jūs kopā uzstāsieties, es atradu ir flautista Maija Zandberga, pianists Rihards Plešānovs un fagotists Jānis Semjonovs. Tā kā, nu, šis šķiet ir ļoti jau uzrunājoši, apetelīgi un svētdienas dienā, pulksteni 2 pusdienu laikā atnākt pabaudīt. Bet vai jūs, dārgie draugi, zinat, ka mums te ir tāda tradīcija koncertos, ka mēs arī runājam, ne tikai dziedam, spēlējam vai lasam dzeju, bet mēs runājam, un mums ir tāda sadaļa publikas jautājumi. Jums nav bail no tādas sadaļas? Man ir ļoti bail, un tas man ir pārsteigums, bet ir vēl laiks, nu, tam nobriest. Jā, bet nu, tur jau var sagatavot varbūt kaut kādus cilvēkus, kuri atnāk, radinieki, kur uzdod pareizos jautājumus.
Varbūt varētu tos jautājumus iesniegt laicīgi, jā, un tad sagatavot pieklājīgas atbildes. Tā pie mums nenotiek. Pie mums notiek tā, ka cilvēki paceļ roku, un tad gan ir maza loterija, jo meitenes ar mikrofoniem no Dzintara koncertzāles, nu viņas visiem nevar iedot to mikrofonu, viņas tad izvēlās, kuram iedot, bet nu, mums ir tiešām dažādi ļoti interesanti jautājumi bijuši, un īstenībā arī mākslinieki vienmēr tiek ar to galā, tā kā es jums iesaku pārāk par to nesatraukties. Tas ir forši. Īstenībā. Un tas arī rada mūsu brīvdienu mūzikas, manuprāt, to īpašu atmosfēru, ka mēs varam kopā ar māksliniekiem baudīt gan kvalitatīvu saturu, mūziku, dzeju, gan pavadīt foršu svētdienas dienu, gan ar viņiem, īstenībā, parunāties.